Labrīt! Nezinu, kā jūs, bet vakar daudzi skatījās debesīs un ko viņi tur pamanīja. Diezgan neparastus mākoņus, kurus... Veļas dēvas. Nē, jūras dibens. Jā, man arī nedaudz varbūt atgādina jūras dibentās smiltiņas, bet latīniski strato, kumulus, undulatus sauc šie mākoņi, un tie ir viļņotie slāņu gubu mākoņi, kas patiesībā nav pārāk bieži novērojami, tie veidojas paralēli vēja plūsmai, un, protams, tur arī pateicoties gaisa masu kustībai, bet kas jāņem vērā, ka, ja redzam šādus mākoņus, tad zinām, ka arī lidmašīnā sēžot varētu tā kārtīgāk pakratīties. Tā kā pat repīti jābrauc, jā? Tā kā pat grāns cēlētā. Jā, lielāka tomēr, jā. Tad, lūk, mākoņi vakar bija novērojami, bet šodien būs jūtams un novērojams siltums. Jā, lūdzu. Šajā rītā arī gaisa temperatūra jau ir krietni augstāka, kāda tā bijusi vakar. Madonas pusē temperatūra ap 7 grādiem, citvieta Latvijā plus 9, plus 16 grādus silts. Vējš ir lēns līdz mērens un pūš no dienvidu puses debesis daļai aizklāja mākoņu un nokrišņi Latvijā nav novērojami. Arī diena būs sausa, mākoņu mīsies ar sauli, vējš vēl aizvien būs lēns līdz mērens un maksimālā gaisa temperatūra šodien Latvijā sasniegs plus 19, plus 24 grādus. Zemākā gaisa temperatūra gaidāma piekrastes rajonos. Arī Rīgā šodien starp mākoņiem uzspīdēs saule, lietus netiek prognozēts. Gaisa temperatūra sasniegs plus 21, plus 23 grādus, bet uz vakara pusi gan kļūs nedaudz dzēstrāks. Tomēr prognozes liecina, ka visu šo darba nedēļas otru pusi aizvadīsim ar patīkamiem un siltiem laikapstākļiem. Tā kā atmosfēras spiediens būs gana augsts, tad nokrišņi netiek prognozēti nedz ceturtdien, nedz arī piekdien. Gaisa temperatūra nakts stundās būs plus 9, plus 16 grādi, dienu laikā patīkami, silts plus 20-25 grādi, vējš, lēns līdz mērens, līdz ar to rītu stundās dažviet var sabiezēt arī migla, bet prognozes liecina, ka brīvdienās gan laikapstākļi mainīsies, atmosfēras spiediens pazemināsies, līdz ar to nokrišņi būs vairāk un gaisa temperatūra arī būs par pāris grādiem zemāk.